pateicamies par šo rītu, kungs, ka arī šī diena, kungs, un laiks, ka mēs varam tūties Tev, kungs. Un paldies, ka Tu esi mūsu vidu, kungs, un mēs pienesam Tās arī šodien visu godu, visu slāvu, kungs, Tev vienīgam, kungs, lai Tavs vārds un tikai Tavs vārds tiek paaugstināts mums mūsu vidu. Tās un paldies Tev, mums, kungs, ir par to pateikties, Tās. Pamodīsimies kopā. Prasī paisa solce, stāvā nāc vien doj, zakripē tālā nāc tramoj, nāc spokši voj. Prasī paisa solce, stāvā nāc vien doj, zakripē tālā nāc tramoj, nāc spokši voj. Nāc spokši Žēlastību,
par mani nomodā. Ik mirkli tu nebaidosies, tu manās bruņās kūs, spēkā avots tu. Zem tāviem spādiem es pasārgās, nešaubosies, tu manā cerībā, tu mani neatstāk. Tevi es drošs, tu za mani neuzveiks. Kas var būt pret mums, Devas Tēvs? Mēs slavējam Tev, mēs pateicamies Tev, Kungs, ka Tu esi varens, Dievs. Kungs, un nekas un neviens nevar tās mūs šķirt no Tevis, Kungs. Un nekas un neviens nespēja mūs izraut no Tavas rokas, Kungs. Slāv Tev, Tēvs, mēs Tev pateicamies, Kungs. Mēs pateicamies, ka Tu esi šeit. Mēs Tev pateicamies, Kungs, ka Tu esi mūsos ar savu svēto garu. Mēs Tev pateicamies, Kungs, ka Tu arī saka, ka Tu iesi pa priekšu, Kungs, lai uzvarētu cīņas. Dievs, slava Tev, Kungs! Paldies, tā, Kungs, arī, ka Tu seko mums no muguras, Tu mūs sargā. Dievs, mēs pateicamies par Tavu klātbūtni mūsu dzīvēs. Mēs pateicamies, Kungs, ka Tu esi reāls, Dievs, īsts Tēvs. Slava Tev, Kungs! Slava Tev un pateicīgi, Kungs! Slava Tev, Tēvs, mēs pateicamies, Dievs! Alleluja, Tēvs! Dievam bija skolās, Dievam bija skolās.
Kas par tevi lielāk.
Pateicamies Tev, Jēzu, paldies par Tavu upuru, Kungs, paldies par Tavu pazemošanos, Kungs, paldies par Tavu nāvi un augšām celšanos, paldies par Tavu uzvaru, Kungs. Mēs esam uzvarētāji, Dievs, ja mēs dzīvojam ar Tevi kopā, es Tev slavēju, Kungs, visa slava un viss gods Tev. Tu esi tik varens, Dievs, tik brīnišķīgs, tik mīlošs. Nav vārdos izsakāms, Kungs, cik Tu esi labs Dievs, slāva Tev un pateicīgi. Paldies, ka viss, kas Tavā vārdā rakstīts, ir patiesība un tas viss pieder mums, kā Taviem mantiniekiem. Es Tev slavēju par to, Tevs, par to pilnību, par to visu, ko Tu esi devis, visu. Jā, slāva Tev, Kungs, un tas ir Tava upura dēļ. Paldies Tev, Jēzus, paldies Tev. Svētais Dievs, Tu esi šeit, lūdzies manu sirdī atkausēt. Ak, šķīstī manas labas kūs, kad pie tavām kājām sēmoju. Ak, svētais Dievs, Tu esi šeit, lūdzos manu sirdī atkausēt. Ak, šķīstī manas labas kūs, kad pie tavām kājām sēmojos. Tu, kas grēku nepazīst, pats par tādu kļuvi, sevi nāvi uzvarēji, un cerību man devi. Tu, kas grēku nepazini, nāci pats par tādu kļuvi, sevi nāvi uzvarēji, un cerību man devi. Tikai tavā žēlastībā, tikai tavā žēlastībā, tikai tavā žēlastībā, es esmu glābs, tikai tavā.
Sirds tev dzied, aleluja,
Debes Tēvs, Debes Tēvs, paldies Tev, Kungs, ka reizēm vienīgais, ko mēs Tev varam piedāvāt, ir reizēm vai patiesībā pirmkārt, tā ir sirds, ar visu to, kas tur ir, un tāda, kā tā ir. Paldies par šo rītu, paldies par Tavu žēlstību, Jēzu Kristu, un Tu dod mums savu žēlstību, lai mēs mainītos, nevis ar viņu spēlētos. Paldies Tev par to, Kungs. Piedod, Kungs, Dievs, katru vienu lietu, kas Tev nav bijusi mūsu vārdos, darbos, attieksmē vai domās. Un palīdz mums uzņemt Tavu vārdu tā, ka tas ir saskaņā ar Tavu patiesību. Un es gribu apliecināt no jauna un no jauna, kad tāpat kā lietas un sniegs, kas krīt uz zemi, lai to veldzētu, tāpat šis lietas un sniegs, kā ūdens, kā tvaiks, neatgriežās atpakaļ debesīs, pirms tas nav izpildījis, pirms tas nav apaugļojis zemes augsni, tāpat tās ir ar Dievs ar Tavu vārdu, kad tas līst un krīt un neatgriežās pie Tevis, pirms nav paveicis, to, kamdēļ Tu to esi sūtījis. Debes Tēvs, arī lai šajā rītā Tavs vārds piepildu to un Tavs gars, kamdēļ tas ir sūtīts. Kungs, liels un milzīgs paldies Tev par Tavu vārdu, par Dievs, par Tavu vārdu, Jēzus, par Tavu personas vārdu, Jēzus, par Tavu vārdu, kas ir pierakstīts, kas ir dzīvības bauslis, dzīvības vārds. Paldies par dzīvības garu. Un Aba Tēvs, paldies Tev par dievbērnību un par Tavu mīlestības pilno sirdi. Mēs Tev pateicamies arī kā draudz par katru vienu Tavu kalpu, ko Tu savā vēlībā, kā mēs pašķīris ceļ pie mums. Mēs Tev pateicam, paldies, Kungs, par visiem, kas ir bijuši pie mums. Un mēs vērtējam šos cilvēkus kā dāvans Kristus miesai. Mēs gribam to cienīt. Piedod, Kungs Dievs, ka kaut kādās reizēs zaudējam šo cieņu un līdz ar to zaudējam arī visu to svētību, ko šī dāvana sevi var nest. Palīdz man, Kungs, palīdz Kungs mums cienīt, mīlēt un ar bīmu un cieņu, Kungs Dievs, uzņemt visu, ko Tavs vārds, gars un kalpa nes. Tāpat arī īpaši šajā rītā mēs Tev pateicamies par Dievu vīru, Agri, un mēs sakām paldies Tev par viņu. Un kā draudze lūdzam, lai Tu viņu bagātīgi, svētī, Kungs Dievs, un nevien svētī viņu, Kungs Dievs, bet arī viņa namu, un lai Tu svētī Debes Tēvs, viņa roka darbu, Kungs, viņa sirds darbu, to, ko Tu viņam esi uzticējis. Paldies Tev, Debes Tēvs, paldies Tev, Kungs, Jēzus Kristus vārnā. Un ik viens, kas tam piekrīt, var teikt. Amen. Agri. Lūdzu. Paldies. Šito var izmantot, jā? Kur gribi? Es vēl neesmu apgreidojies uz 21. Gadsimtu, tā kā man viss ir uz papīra un kladēs. Un es reizēm skatos, ka es atceros Nāta un vienreiz tulkoju, viņš tāds, ops, baterija beidzās un viss planšeti paliek viņam tumši un tad viņš saka, nu labi, es šito runu no galva zinu. Nu, evanģēlistiem vienkārši viņiem ir trīs runas, viņi sludina visu mūžu, kam piecas, tas jau tālu tic. Klausties, ar mani ir tā, kā ar tiem ziedojumiem, zin kā, palsti stāv un lūdz Dievu un saka, tas kungs pašķīris ceļu, bet tā pašķiršana notika pēc viņa telefona zvana, zingā. Tas kungs ceļu pašķīra, bet Pauls piezvanīja. Un ar jums ir tā, ka, nu, atzīšos godīgi, es nekad brokdams pie jums neesmu kaut kā, nu, gatavojies vairāk, kā, kad es kaut kur citur dodos, es citur kaut kur ar lielākām bailēm braucu. Bet kaut kādu man tādu, nu, nesaprotamu iemeslu dēļ, nu, neko nepārspīlējot, Dievs pie jums man ir parādījis vienmēr kaut kā žēlstība, es vienmēr esmu ar prieku to izbaudījis, un iespējams, ka tā ir zīme, ka jums draudzē kāds ir ticīgs un lūdz Dievu.
Vismaz divi vai trīs ir, noteikti ir, jo, nu, un tas var būt kā joks, bet tā ir patiesība. Es patiešām tā arī domāju, es nozīmē, ka ir cilvēki, kuri nopietni pieeja tajā lietā, meklē, lai tas būtu vispareizi. Nu, tā kā to es, Jāņi. Mans tēvs ir Jānis. Vainaga nav priekš manis? Nu, labi. Ne Jāņu dēļ, bet tāpēc, ka es... Man brišķiņ jāatkāpjas. Man šobrīd tāds posms dzīvē, ka es neko vairs nesaprotu, tāpēc, ka viss ir baigās stresā, baigās ciešanās, mokās un vienlaicīgi ar sajūsmi, jo viens no maniem bērniem izdomājas precēties. Pat sievu atradis, zin kā, un jūs tā smējaties. Bieži vien jau izdomā precēties, pirms vēl vispār ir ko ņemt. Jā, un tad dzīvo ciešanās un mokās, jā, saprot, nu, tas, tā ir citas puse, ai, tā normālā puse ir tāda, nu, tā kā ir veselīga sajūta, ka vajadzētu, un arī ir, ko atrodās, zin kā. Un tas viss notiek jau nākam nedēļ sestdienā, un man vienlaicīgi baznīcā grīdas tīra un taisa, un jumts palika pusuztaisīts, un, ja es sāku stāstīt, tad mums vajag trīs dienas semināru, zin kā, par tēvu ciešanām pirmajās bērnu laulībās. Nu, paldies Dievam, tā nav viena no manām meitām, bet dēls vismaz, nu, vieglāk vismaz. Tā, Tad es uz to nabaga līgavu tēvu skatos, tas jau, man liekas, tur uz Baldriāņiem vien dzīvo, bet, nu, gan jau kaut kā viss būs kārtība. Nu, tad tādu galvu es dzīvoju, un tā kā man ir prieks, ka es vispār varu izrauties, jo šodien mums baznīcā klāja galdus maniem vecākiem, kuris vinēs rītdien zelta kāzas, un tēvam 75 gadi paliek kaut kad vēlāk, zin kā, un man arī prieks, ka es neesmu Jelgavā. Yes! Es tagad būtu staigājis pa trepēm no pirmā stāva uz otro, un es galdus krēslus kārtojas liecieties mierā. Tā kā, paldies jums, Dieva mājas, es vienkārši jūs apbrīnojumu cilvēku, es vienkārši esmu pilns ar pateicību. Bet tā kā tie Jāņi tuvojās, es arī jums gribu parunāt par folkloru un tautas ticējumiem. Bet man neinteresē tās tautas folkloru un ticējumi, es gribētu parunāt par baznīcas tautas folkloru un ticējumiem. Jo vesels bars cilvēki dzīvo nevis patiesībā, bet folklorā un ticējumos. Patīk tas vai nepatīk, baznīca aizveidojas savu folkloru un savu ticējumu. Un cilvēki labprāt tic folklorai, ticējumiem, leģendām, nevis tic tam, kas Dieva vārdā rakstīts. Amen. Man necik sen bija cīņa par to, kurā brīdī Dievs izdomā cilvēku dziedināt. Es saku, es nezinu, manā Bīblē rakstīts, viņa brūcēs, mēs esam dziedināti. Jūs sakat, es jau jūtu, pareizais pūlis jau. Un stāvu vīrs ar brillēm uz acīm un saka, viņa brūcēs, mēs esam dziedināti. Folklora ir tad, kad es paņemu savus brīles, apstos uz viņām un saku, Bīblē gan tā ir rakstīts, bet pieredze rāda, ka tā nenotiek. Tā ir folklora, tie ir tautas ticējumi. Patiesība ir Dieva vārds, kurš saka, viņa brūcēs, mēs esam dziedināti. Amen? Tūdās samaitāšu kādam dzīvi, bet Bībelē nekur nav runāts par garīgo dziedināšanu, bet vesels bars cilvēki viņai tic. Es parasti saku, lielākā daļa paliek veseli garīgi tad, kad viņi nožēlo grēks un sāk kalpot Dievam un pildīt Dievu prātu un Dievu gribu. Jūs sakat, man goda vārds nav rakstīts par garīgo dziedināšanu, ka runā par dziedināšanu, runā par fizisko dziedināšanu, es jums to varu no Bībeles pierādīt. Bet es ar to netaisos cīnīties, ja kāda var notikusi garīgā dziedināšana un lietošos vārdus un daudz lieto. Paldies Dievam! Es nometos ceļiem, lūdzu Dievu, saku, debes tēvs, atjauno svaidījumu! Un man uzreiz Dieva gars runā sirdī un prasa, cik reizes es Jēzum atjaunoju svaidījumu? Un tā kā man ir bijis iespēja izlasīt Bībeli, es saku, nevienu. Un es saprotu, ka es esmu muļķības lūdzis. Un es domāju, ko tu gribi no manis? Izrādās, ka viņš grib, lai es ticu tam, ko viņš man ir devis. Jūs teiks, man skaties kā uz mežoni tāds, ko viņš runā? Es runāju par tautas ticējumiem un folkloru. Kur ir problēma ar tautas ticējumiem un folkloru? Tautas ticējums saka, ka augstu pienu no leduskapa dzert nedrīkst. Amen? Es visu laiku dzeru augstu pienu no leduskapa. Mani bērni dzer tikai no leduskapa augstu jau no mazotnes. Man sievas māte, kad ierauga, man liekas, viņa nomirs ar sirdsrieku, viņa ķer to trauku, skriem pie plīts, viņa mēģina kaut ko darīt. Es saku, viss kārtībā. Un viņš skatās, kā viņš tā padzerās, un vēl trīs dienas viņu uz viņu skatās, viņam nekas nav noticis. Jo viņš nav iemācīts no bērnības, ka to nedrīkst, jo viņš būtu iemācīts no bērnības, viņam noteikti būtu problēmas, viņš nebūtu pie tā pieredzes un tā tālāk. Bet tā kā es teicu, viņi nedzīvos pēc folkloras, bet būs brīvi. Tad viņi dzīvo brīvi. Folklora stāsta, ka bērni jāslēp no konfetēm. Esat lasījuši, dzirdējuši, ja? Ka viņiem nedrīkst sukuru dot.
Ja jūs bērni kādreiz būs manā dzīvoklī, es jums izsaku līdzjūtību, jo man visur mētājas konfekts. Kāds grib zināt, kāpēc viņas mētājās? Tāpēc, ka viens viņas neēd. Viens viņas neēd. Atnes kāda gādīga omi konfekts uzdāvina, mans bērns apstāsts, paldies omīte, op, noliek uz galdu un aiziet tālāk. Tas nav interesanti. Viņš nav iemācīts, ka tas ir kaut kas šausmīgi vērtīgs, par ko vajadzētu cīnīties un iet bojā. Bet tie tādi tikai piemēri, bet es jums palsīšu drusītīm Bībeli. Kāpēc ebreji nevarēja pamanīt, ka tas ir Jēzus, kas stāv viņu priekšā, īstais Mesija, Dievs sūtītais, svārdītais, glābējs? Tāpēc, ka viņiem bija pilna galva ar folkloru, viņiem bija sava ideja, kā viņiem ir jānāk. Viņiem bija doma, kā tam ir jānotiek. Amen. Vienreiz mūžā esmu teicis cilvēkiem, es nekādā parasti neesmu teicis, es jau esmu to daudz stāstījis. Atnāca divas meitenes uz aizlūkšanu, patiesībā viens draudzs diakons atvēja teica: "Brat Agris Pamaļis, tas bija krievu draudzē." Es saku: "Labi." Pirmā frāze, ko viņš man saka: "Bet mēs nekritīsim." Es parasti neņemu galvā, nu gribi krīti, gribi nekrīti, kāda mandaļa, zin kā, nu varam pagrūst, ja vajag, nē. Un es viņam saku: Un es viņām saku, es saku, ja jūs nekritīsiet, es par jums Dievu nelūkšu, viņas tāds. Es pagaidīju, kamēr viņām šūms noiet, un es saku, ja tu nāc ar saviem noteikumiem, tad var arī iet apakaļ. Amen? Amen? Aiziet pie zobārsta. Kas jums ir? Man sāp zobs, bet mutes vaļā nevēršu. Lai Dievs dod, ka jums būtu tāds drosmīgs zobārs, kas jums izoperētu zobs, neatverot muti vaļā. Vaigā būs caurum? Nevar būt. Bet ar Dievu, es tāds primitīvs lietas stāstu, bet ar Dievu ir tāpat, ka tu nāc pie viņa, tev jānāk pie viņa tā, kā viņš ir paredzējis, lai tu nāk pie viņa. Amen? Tev jānāk tāpat. Bībelē ir klasiska rakstuvieta, cilvēkiem šausmīgi patīk. Es visu spēju tā spēkā, kas man dara stipri, es lasīšu. Amen? Es pats esmu citējis, man uz kartiņām ir rakstījuši. Un tagad man ir nelaime, jo es esmu izlasījis, ko Pāvils tur raksta. Viņš saka, spēj būt paēdis, spēj būt badā. Spēj būt trūkumā, spēj būt pārticis. Es visu spēju tā spēkāks man dar stipru. Nākamreiz, kad man iedotas visu spēju tā spēkāks man dar stipru, es domāju, par ko tas ir, par bagātību vai par trūkumu? Kas man būs jāuzvar, saproti? Es zinu, ka Dievs man dod spēku visu uzvarēt, amen, bet tur ir citas rakstuvietas, kuras par to runā. Bet šī rakstuvieta, es kādam pasaku, tu visu spēj tā spēkā, kas dar stipru, viņš atver vaļā Bībeli, sāk lasīt, tas, ko Agris, amen. Tāpēc folklora, viņa traucē ticēt Dievam tā, kā ir jātic. Amen. Viņa traucē ticēt Dievam tā, kā ir jātic. Es te kaut kur pauzu galam dzirdēju, ka jūs joprojām kristat cilvēkus. Vismaz piedāvājat kristīties. Amen. Jūs smējaties. Ir dažas draudzes, kur īsto vairs nemaz nevar dabūt. Pat tādās, kur vajadzētu kristīt, dažas tad tik pieminētas, visādi gadīties var. Tad runāju par svētāku ar kristību. Un es esmu pamanījis, ka tie cilvēki, kas tikko atnāk pie Dieva, to viņam izstāsta, ka var dabūt svētāku ar kristību, lūdzu Dievu, viņš bladāts saim svētāku ar kristību. Un jo ilgāk cilvēks sēž baznīcā, kur runā par svētāku ar kristību, un jo vairāk liecības viņš ir dzirdējis par brīnišķīgo kristību svētajā garā, jo ilgāk viņš nespēj saņemt. Kas viņam traucē, Dievs nevar iedot. Bībeli saka, ka viņš dod savu svētu garu tiem, kas viņam paklausa. Amen. Ja es teicu, nāciet pie manis un dzeriet dzīves ūdeni bez maksas, un viņš runāja par svēto garu, ko vēlāk dabūja tie, kas viņam ticē. Un kas notiek? Folklora tev traucē ticēt. Jo tu stāvi un gaidi, kas ar tev būs. Viens saka, es nogāzos gar zemi, kājas tirinājās, atšohnījos, saprat, runāju valodās. Domā, wow, tā ir svētā gar kristība. Otrs tev stāsta, naktī sapnī pamodos, runāju valodās. Trešajam uzlikt 10 brāļu rokas un 6 stundas kliedz, nāc Dievu gars, un beigās notika izlaušanās, uzvarējām garīgajā cīņā. Un es lūdzu, domāju, manas visas cīņas kaut kur uz krustu 2000 apkārt apkaļ uzvarējas, tam citu, vispār, nu, manā Bībelē rakstīts. Nezinu, kā jums? Jūs man neticat. Bībelē rakstīts, ka uzvarējas ir launo jūdzes cilts, es nezinu, tā ir, manā ir, kāds jums tulkojums vispār ir? Rakstīts, un ir entās lietas, ko es pats esmu darījis, ko es, un šobrīd, beidzot Dievs man ir 49 gadi, es esmu baznīcā, normāli jau nezinu, no bērna kā es biju atkrišanas periods, 2-3 gados atgriezos, beidzot man Dievs ir iemācījis, ka svētais gars nav turists, kas pie manis atbrauc tikai uz brīvdienām, uz sestdienu svētdienu. Es beidzot esmu sācis piespies sevi ticēt, ka viņš mājo manī nepārtraukti. Amen. Vakar draudzēja Elgavā dziedāja dziesmu, es zinu, ka tu man esi blakus, un es domāju, pamaz. Un es saku, domāju, man dziedāt blakus vai nedziedāt, bet dziesma forši man patīk. Es domāju, bet es bišķi meloju, jo viņš ir ne tikai blakus, viņš mājo manī. Amen. Un tas norsi, okay, tā ir poētiski izpausmes forma, viņš ir man blakus, aleluja, es dziedu, viņš ir man blakus. Atradu attaisnojumu, bet viņš mājo manī. Un tagad viņš man spiež noticēt,
ka man nav vajadzīgs desmitkārtīgs svaidījuma atjaunošanas process, ka pietiek ar svēto garu, kas mājo manī. Amen. Bībelē gan rakstīts, topiet gara pilni. Amen. Bet, kad runā par gara pilnumu, runā par to garu, kas mājo manī. Amen. Par svēto garu, ar kuru es esmu kristīts. Tāpēc ir entās folkloras lietas, nestā tikai pieskros un ievis paraktos savā apziņā un saprašanā. Es noteikti atrast kaut ko, kas tev kaut kādā veidā traucē un maisa dzīvot. Un es šobrīd cenšos arī vēl vienu lietu mācīties. Es neesmu iemācījis, man zina vajadzēja iemācīties, un es cenšos vēl vienu lietu iemācīties. Pozitīvu vienaldzību pret cilvēkiem. Jo viņi visu laiku man māca, kā dzīvot. Visu laiku man māca, kā dzīvot. Man, es bišķi pasūkstīšos, jūs tad pacietīgi izskatieties. Man svētdien no rīta saka, es sestdien vakarā izbļaustījos par Dievu klātbūtni, un man svētdien no rīta saka, Latvijā nekad nav atmoda bijusi. Pat tad, kad bija Tallinas atmoda, tā nebija latviešu atmoda, un pateica, ka nekas nav bijis, un vispār ar varu neko nevar dabūt. Un tad vēl pielikt klāt vēl veselu sarakstu ar to, kas es neesmu, kas es esmu, kas man jādara, kas man nav jādara, un beigās vēl pateica, kas vispār es esmu. Un tagad man vai nu ir jācenšās šiem cilvēkiem parādīt, ka es tomēr esmu ne tāds, nu tā kā izdabāt, bet tad es esmu politiķis, tad man jāiet politikā. Vai nu man ir jābūt pozitīvi vienaldzīgam un jādzīvot tā, kā Dievs grib. Un es arvien vairāk saprotu, ka ja es plānoju izpatikt cilvēkiem, es nemūžam nespēšu patikt Dievam. Jo Bībulē rentās lietas, man piemēram mācīšu un teikšu, agri cilvēkiem nedrīkst teikt, ka viņiem trūkst ticība. Es domāju, pareizi viņi apvainojās. Beigās es lasu Bībeli. Jēzus nokāp no kalna lejā, 12 viņa labākie čomi ir triekuši ārā dēmonu no Džeka un saka, a kāpēc mums nesanāca? Un mīļais laipnais Jēzus saka, mīļie puikas, tāpēc, ka pretvējš bija. Dēmons pret vēju neiziet, tā nav jūsu vaina, tā nav jūsu... Nē, viņš apstās un saka, jūsu neticības dēļ. Vienkārši. Mīļais Jēzus ir parūpējies, lai mēs pēc 2000 gadiem zinātu, ka viņa dzimtajā pilsētā bija niecīga ticība. Viņš ir ierakstījis, nu viņš ar svēto garu lika evaņģēlis tam ierakstīt. Viņš atnāk uz dzimto pilsētu, dažus brīnums varēja darīt, jo pilsētā bija pilns ar neticību. Cilvēki ņem neticēja, bet ticēja, ka vajag viņu nomētāt ar akmeņiem, tāpēc paņēma akmeņus, ved viņu uz krauju, lai nogāstu nomētāt ar akmeņiem. Un viņš nekaunēdamies to ir ierakstījis iekšā. Mēs visi zinām, ka viņa dzimtajā pilsētā bija vesels bars neticīgu čīkstētāju, kuriem bija folklora iestāstījusi, ka viņš ir namdara dēls, apkārt ir viņa brāļi, apkārt ir viņa māsas, mammu ar mēs zinām, no viņa jēgas nekāds nav. Bet es jau aizskrējis tik tālu, ka Bībeli jāsāk lasīt. Vēlēk stāst par folkloru un tikai folklorizēju, neko nelas. Klausi, es bišķītiņu palasīšu ar jums Bībeli. Var drusītiņu? Jūs vēl Bībeli lasat? Lasam. Jo es klausos, mācītājs saka, grūžam cilvēks, es domāju, vai vispār ir. Un tad es jums, jau pagalīt, cikiem es varu bļaustīties? Vienos jūs ejat, vienos ir pusdienas. Kas ir pusdienās? Kas zina ēdienkarti? Nu, es vienkārši zinu, vai man beigt aicīgi, vai var ievilkt. Būs pārsteigums, jā? Nē, jūs vienmēr te baigi labi varo, es domāju, ne, nestiepšu gumiju, zin kā. Kādi jūs filozofi esat? Es tik un tā neticu. Es domāju, vienos jau jums vēders rūks, un jūs jau... Pauls man pagrūda par to gara vadību. Es jums varu vēl kaut ko atklāt, izstāstīt? Jūs pat filmējat, jā? Izdzēsīsiet pēc tam ārā vēl kaut ko. Ienāca vīrs, pacēla rokas, padevās Kristumu. Alleluja, alleluja, alleluja. Līdz šim mēs tikai tavu fotogrāfiju redzējām. Es nezinu, kur tu klīdi apkārt. Tagad man tevis dēļ jāatkārto visu ievads, kas ir pusstundu garš jau. Pēdējās nedēļās, varbūt pat mēnesi jau, par spīti visam tam, kas man grozās galvā ar visādiem kopie griestiem kārsim, ko uz grīdas liksim, ko uz galda liksim, glāžu šķīvi, kastroļi, punduļi, mašīna un visādas, visām lietām. Man kaut kas... Dievs kaut kā interesanti, viņš, tas, ko es jums teicu, ko es cenšos šobrīd noticēt tam, kas patiesībā Bībelē ir rakstīts. Es braucu mājas no Rīgas. Es tā vēl dzīvē nekad nebiju darījis. Es braucu mājas no Rīgas un man pa iekšu vārās man ir, nu, man vajag. Es gribu,
izbaudīt Dieva klātbūtni. Man patīk sajust viņa klātbūtni. Man patīk baudīt Dieva godību. Bet vairs ne tā kā agrāk. Man gribas vairāk. Man gribas kaut kā tā, ka tas ilgstoši ir un paliek. Ka tas ietekmē cilvēkus. Arī jā, līdz tādai robežai, ka diemžēl pusdienas atdziest jau un tauta tuvojās Dievam no visas sirds. Es braucu mājās no Rīgas un tie, kas zina, kaut kur starp Rīgu un Jelgavu ir saucamais codas pagrieziens pa kreisi uz Bausku. Turpat tādi divi kaut kādi stabi stāv no veciem laikiem labajā pusē. Un es parasti es vainu man mašīnā kristīgais radio kaut ko dziedu un tā, ka viņš man paliek pa lēnu, tad parasti es Spotify izvelku ārā. Ja man kāds ir kristīgā radio fans, piedodiet, nu man tā ir, man kristīgā radio prasās bišķiņ 21. Gadsimta mūzikas vairāk. Bet nu, nesam. Es ļoti labi pazīstu redaktoru un vispār, un Maira man ir labs draugs un tā tālāk. Bet nu man reizēm prasās, un tad es klausos citu mūziku kaut kādu un brauc. Un es pie codas, es tevi tur tādu pieturu, es tā hops paņēmu, pa labu apstājos, un es sēdēju, es bišķiņ kliedu savā mašīnā. Mašīnā, paldies Dievam, var klaigāt, zin kā, nē, es vienalga neredz, ka tu klaigā mašīnā, zin kā, un es neko vispār Dievam neprasīju, bet man bija, nu, es nezinu, tā, ka tev te iekšā ir, ja, ka tev, tā kā tādam pusaudzim, man kaut ko vajag, un es nezinu, kas tas ir. Nē, es saprotu, kas tas ir. Es saprotu, tas ir Dieva gars, kas ir manī, kas mājo manī. Un tad es sāku saprast, ka Dievs ir tas, kas izraisa slāpes. Slāpes nav kaut kas tāds, wow, es esmu slāpstokšāks par citiem, wow. Tās ir muļķības. Slāpes izraisa Dievs. Un slāpēm, kuras izraisa Dievs, vajag atsaukties. Amen. Un ja man kādreiz bija Dievam tāds nosacījums, debes tēvs, Latvijā atmod drīkst nākt, bet tikai Jelgavas draudzē. Un pēc tam pārējiem, ja man tāds bija. Es tā mēģināju ar viņu sarunāt. Viņš nereiz man neapsolīja. Es joprojām nezinu, kāpēc. Tad šobrīd mana sajūta, man ir tāda sajūta, da man vienalga, galvenais, lai ir. Godots, man vienalga, galvenais, lai ir. Un godīgi sakot, arī pie jums te sēžu, stāvēju, dziedāju, un es saru. Es jums mācīšu to, ko es esmu solījis. Es jums arī izstāstīšu, kā var tikt pie tās patiesības un tikt vaļā no folkloras, iedošu rakstu vietas. Viss būs, neuztraucaties. Es tomēr arī, laikam, Bībeles skolā esmu gājis, trīs zilbes varbūt varu salikt kopā. Bet ja man būtu iespēja izvēlēties vai vienkārši runāt ar jums, pat patiesības sludināt, vai ļaut piedzīvot, jo ik reiz, kad Dieva gars darbojās, es esmu redzējis, ka viņš perfekti personīgi runā ar cilvēkiem. Es pat kādreiz esmu teicis, ka mācītājs ir tikai otrā balss, pirmā balss ir svētais gars. Pēc tam gan es sapratu, ka man jākoriģē reizēm var pirmā balss runāt caur mācītāju uzreiz, un cilvēks vēl nemaz nav to sapratis un dzirdējis, un Dievs runā. Bet pirmā balss vienalga ir svētāka ir balss. Tā ir pirmā balss, tā ir augstākā balss, sākums un gals. Un ja man būtu iespēja izvēlēties, es droši vien izvēlētos. Bet tā kā, zin kā, man jāsaka laikam angliski, viņiem patīk teikt, ka God has made Holy Spirit available to us. We gotta be available to Holy Spirit. That's true. Patīk stāstīt, ka svētais gars ir dots mums, tā kā, ka viņš mums, mēs viņu varam lietot. Jā, vēlbalis var paņemt un lietot. Jā, viņš ir tā kā pieejams, viņu var dabūt un lietot. Ja tev runā par svētā gara kristību, jā, bet ja runā par kalpošanu Dievam, nekādā gadījumā, ne, mums ir jābūt pieejamiem svētam garam, ka viņš jebkurā brīdī var man paņemt, lietot tā, kā viņš grib, kad viņš grib un cik viņš grib. Amen. Tā ir milzīga starpība, un tas ir vienkārši koncepts, kam tev jābūt galvā, sajēgai, ka nevis man ir iespēja lietot svēto garu, kad vien ienāk galvā, bet suverēnais Dievs, Dieva gars ir tas, kuram ir jābūt tiespībām un iespējām, un viņam ir. Mēs ņem dodam sevi lietot jebkad, kad viņš to vēlās. Āmen, āmen. Nu labi, pie tās folkloras beidzot iešu prožektoru gaismā, lai var redzēt, kas ir. Skaties, Nikodējums atnāk pie Jēzus Kristus, un Jēzus viņam stāst par mūžīgo dzīvību, un Jēzus viņam pārmet, saka, tu esi Izraela mācītājs, un tu to nezini. Viņš viņam tiešā tekstā, viņš saka, tev vajadzēja zināt. Un Nikodējums ir tāds paraugs, dažas ievada rakstuvietas, Jāņa 7. Nodaļa, varat atšķirt? 27, 29. Nu, pa Jāņiem jālas Jāņa evaņģēlijas, protams. Saskaņā ar doktrīnu. Liecieties mierā. Jāņem, vispār ar jums joko drīkst pareizi, jūs tā nepaliekat nervos dīvaini, jā, jums tas mācītājs ar tāds, viņš ir, sauc viņu Pauls, bet viņš ir joku Pēters patiesībā, bet no.
Vai ne? Labā nozīmē, labā nozīmē. 7:27, varat atšķirts jums palasīšu lēnām, kas te ir rakstīts. Un viņš saka, tomēr mēs par viņu zinām, no kurienes viņš ir. Bet, kad Mesija nāks, Jāņa evaņģēlijas 7. Nodaļa no 27. līdz 29. lasu. Jāņa 7. no 27. līdz 29. lasu. Ja? Tomēr mēs par viņu zinām, no kurienes viņš ir. Bet, kad Mesija nāks, neviens nezinās, no kurienes viņš ir. Viņš stāv un spriež, viņiem ir savu ideju, kaut ko viņi ir izlasījuši. Tad Jēzus templī mācīdams sauc, tiešām mani jūs pazīstat un zināt, no kurienes es esmu, un tomēr es neesmu nācis no sevis. Šak, jūs kaut ko zinat, bet kaut ko jūs nezinat. Un kā rodās folklora, kad cilvēks lasa Bībeli, viņš neizlasa līdz galam, viņš nepievērš uzmanību, viņš nenoskaidro, par ko ir runa. Klasiskā rakstovieta Bībelē rakstīts, ko acis nav redzējis, ko auss nav dzirdējis, kas cilvēku prātā nav nācis, to Dievs sagatavojis tiem, kas viņu mīl, un jums pēram prasīsiet, par ko ir runa, jums uzreiz pateiks par debesīm. Es jums ieteiktu, izlasiet, par ko tu rakstīts. Izlasiet, par ko tu rakstīsi, tur tālāk būs rakstīts, bet Dievs mums to ir darījis zinām ar savu garu, jo Dieva gars izdibina visas lietas, arī Dieva dziļums. Tas nozīmē, ka to, kas ir Dievā, ko acis nav redzējis, ko auss nav dzirdējis, ka cilvēku prātā ir nācis, viņš tev ar savu garu dar zinām. Un tā, kad tu pasaki, tas ir par debesīm, tu izmet ārā iespēju nonākt pie atklāsmes, ko tu nevarētu savādāk dabūt. Es vienam vīram stāstu, viņš saka, nu nevar būt, ka tur nav doma par debesīm. Es saku, es nezinu, varbūt ir, bet man ir jātic tam, kas rakstīts. Amen? Varbūt ir, un debesīs vienalga ir lietas, par kurām es nezinu. Un es varu atrast citas rakstuvietas, kas man pastāst, ka debesīs ir lietas, par kurām es līdz galam nesaprotu. Bet šī man saka, ka es varu uzzināt Dievu dziļumus. Amen? Es jums viņu arī vēlāk izlasīšu šo rakstuvietu. Un skaties, lasam tālāk. Un tomēr es neesmu nācis no sevis, bet tas, kas ir, paties man ir sūtījis, to jūs nepazīstat. Bet es viņu pazīstu, jo no viņa es nāku, un viņš man ir sūtījis. Amen? Dievs, kungs Jēzus Kristus atklāja savu tēvu 40. līdz 53. pantam izlasīšu. No 40. līdz 53. pantam raksturo to, ko dara nesaprašana. Daudzi no tautas, kas šos vārdus dzirdēja, sacīja, šis tiešām ir gaidāmais pravietis. Cits sacīja, šis ir Kristus, bet cits sacīja, vai no Galilejas jānāk Kristum, vai nav sacīts rakstos, ka Kristus nāk no Dāvida dzimuma, no Betlēmas ciem, kur dzīvoja Dāvids. Tā šķelšanās cēlās tautā. Nevienam nav pilnas informācijas, katram ir folkloras ticējums uz to, kam jābūt. Ja viņi būtu iedziļinājušies, papētījuši, viņi būtu atraduši, viņi būtu sapratuši, bet viņiem acis ir aizslērts, amen? Tā šķelšanās cēlās tautā viņa dēļ. Daži no viņiem gribēja viņu gūstīt, tomēr neviens rokas pie viņa nepielika. Kad sulēņi atgriezās pie augstiem priestriem, farizējiem, tie viņiem sacīja, kāpēc jūs viņu neesat atvaduši? Sulēņi atbildēja, nekad vēl neviens cilvēks nav tā runājis, kā runā šis cilvēks. Farizē viņiem atbildēja, var arī jums prāti sajaukt, vai gan kāds no valdības vīriem vai farizējiem tic viņam? Nē, tikai šī tauta, kas nepazīst bauslības, nolādēti viņi. Un viņi paši stāv un viņi paši nezina līdz galam. Viņi paši stāv un viņi paši nezina līdz galam. Jo viņiem acīm redzot, zina, ka cilvēks nezina līdz galam. Tad, ka viņam īsti nav svarīgi, kad viņš vairāk domā par sevi. Tad, kad cilvēks pie vārda pieiet ar attieksmi, es gribu domāt par vārdu, man ir svarīgi zināt, ko Dievs grib. Viņam parasti atverās sirds saprašana, viņš ieraug to, kas ir rakstīts. Amen? Jo Nikodējums atnāk, viņš nezina, viņš atnāk pie Jēzus noskaidrot. Amen? Un Jēzus viņam skaidro. Amen? Un Jēzus viņam skaidro. Nē, tikai šī tauta. Tad viens no viņa vidus Nikodējums, kas jau agrāk bija nācis pie viņa sacī, vai mūsu bauslību tiesā cilvēku to iepriekš neuzklausījis un neuzinājis, ko viņš dara? Nikodējums, kas pie viņa naktī bija bijis. Amen? Nikodējums mēģina saprast, nevis vienkārši folklorai ticēt, tie atbildēja viņam, vai arī tu esi Galilejs. Izpētīja un raugi no Galilejas necēs neviens pravietis, un te izgāja katrs savā mājā. Amen? Pagānu Galilejā atspīdēs gaisma, viņu praviešos ir rakstīts, starp citu. Palasiet un izpētiet. Amen? Palasiet un izpētiet. Viņi nelasa ne pēta, viņiem ir skaidrs, ka viņi negrib ticēt. Tad ir Jāņa evaņģēlijā 8. nodaļā 14. pants jums ilsīšu. Jāņa 8:14. Tad Jēzus viņiem atbildēja, lai gan es liecinu pats par sevi, tomēr man liecība ir patiesa, jo es zinu, no kurienes es esmu nācis un kurp es ejmu, bet jūs nezināt, no kurienes es nāku un kurp es aizēmu. Amen? Viņš saka, jūs nezināt. Un tāpēc, ka jūdi neticēja, viņi nepieņēma viņa atstūmiņu. Tad, ja jūs palasīsiet romiešiem 10. nodaļu no 1 līdz 3, es vienkārši mēģināšu no galvas atcerēties no atstēt. Romiešiem 10. nodaļu no 1 līdz 3, tur rakstīts par Izrēlu, ka viņi deg Dievam, bet bez izpratnes. Dedzība ir, saprašanas nav. Dedzība ir, saprašanas nav. Amen? Dedzība ir, saprašanas nav. Mans tēvs kaut kad bija noķēris vienu grūdēju vienā pasākumā. Un viņš viņam prasa, ko tu grūdi cilvēkus?
Viņš saka, a kā tad to var dabūt gatavu? Tēvs saka, palika dusmīgs, viņš saka, gāja, uzlik rokas, nogāzās. Viņš saka, šitā. Un tie, savu? Nu, žiliesnāja logika. Piegāja, uzlika roku, piedod, piegāja, uzlika roku, značit pagrūda, viss skaidrs. Jo parasti iztās kā, kad cilvēks sāk krist, tev kādu brīdi roku viņam iet līdzi. Nu, pilnīgi skaidrs, ka fakt, pilnīgi skaidrs. Ģeniāla schēma, babam, gāžam visus gar zemi, vai ne? Amen? Kā savādāk var dabūt? Nikodēms, viņš grib saprast un uzzināt. Es jums izstāstīšu, kas ir svarīgi attiecībās ar Dievu, kas ir svarīgi attiecībās ar Dievu, kā tas strādā. Kā tas strādā, kas ir svarīgi, lai es varētu nevis folklorā dzīvot, bet dzīvot patiesībā. Amen. Nevis folklorā dzīvot, bet dzīvot patiesībā. Amen. Par folkloru runājot. Nu, tā kā jums mācītājs pasmējās par to grūšanu. Es esmu uzaudzis vasaras svētku kustībā, un tā kā man, piemēram, tas nav nekas jauns, ka tur kāds kādreiz nokrīt vai nenokrīt. Un es vēl gan neesmu redzējis, kā lido pa gaisu. Mani senči ir redzējuši, vajadzētu apstīties. Varbūt Dievs dod šodien kādu ieraudzīt. Iedomājieties? Mēs beidzam lūk Dievu un viens tur augšā pacelt, tikai nerāpieties tagad pa sienu, lai pierāda. Saka, tie, kas krīt uz priekšu, tas ir no Dieva. Tie, kas krīt uz aizmuguri, tas ir no vēlna. Zemoties Dievu priekšā, pielūksme budiski nozīmē likt savu vaigu, ja? Vārds pielūksme vispār no, vecā, no valodas tulkojuma nozīmē, tas pats vārds, ko lieto, kad suns laiz roku savam saimniekam. Sabojājums vārdu pielūksme jēgu, ja? Tas nozīmē, nu, tu liet savu vaigu uz zemes pielūksmē, tas dabīgi. Tas nozīmē uz priekšu. A, kad atnāca Jēzus gūstīt, atkāpās un nokrita. Tā kā viss, kas rīt uz aizmuguri. Un tu klausies un domā. Mums jākavē tāda iestāde, kur palīdz šādās situācijās. Cilvēki un viņi, bet kas notiek? Vēlns neatnāk un nepasaka. Viss ir garām. Vēlns saka, zini, līdz tai vietā ir normāli, tālāk tas nevar būt pareizi. Kad Jēzus Kristus dzina ārā ļaunos garus, farizējs atģēja, saka, ko? Viņš izdzina ārā ar ļauno garu virsnieka palīdzību. Viņš saka, veči, jūs ko domājat, vēlnam ir iekšējā klope tagad? Viņi tur kaujās savā starpā. Vēlna valstībā ir pilsoņu karš. Ja vēlna valstībā ir pilsoņu karš, mēs visi esam vinnējuši, jo viņi sasitīs viens otru, un mums nav nekas jādara. Kāpēc man kāpt uz Golgātas krustu un nomirt, vai ne? Viņi taču viens otru nokaus, jo viņi ir slepkavas. Ja slepkavas savā starpā kaujās agri vai vēlu ir līķu bars, viss ir kārtībā. Viņš saka, veči, jūs duli esat? Nu, viņš nelieto vārdu duli, bet tas, ko viņš pasaka patiesībā. Amen? Viņš saka, ja nams ir naidā, viņš nevar pastāvēt. Viņi nemēģina saprast, kas ir rakstīts vai kas ir jāzina. Viņi mēģina dzīvot pēc savām idejām. Lai būtu pareiza saprašana, ir svarīgi, ka tu zini rakstus un mācību. Viena no mūsdienu baznīcas problēmām ir Spotify klausās, YouTube skatās. Visus televīzijas evaņģēlistus pazīst gandrīz vai personīgi. Jāņa evaņģēliju meklē uzreiz aiz pirmās Mozes grāmatas. Es tiešām pārspīlēju, bet apmēram tā ir. Viens žeks man prasa par konkrētu dzīves posmu. Es saku, nu vispār Bībelē Jēzus teica, kas atšķird precīzi pārkāp laulību. Nopietni. Es jums neteikšu, cik gadu viņš ir bijis baznīcā. Jūs atklūs palikāt visi. Nopietni. Nopietni, ko es jums varu palīdzēt? Ejiet, cīnieties ar Jēzu, jums nav problēmas, jūs mierīgi aiziet uz debesīm, pieklaujiet pie durvīm, sakat, Pēter, laid iekšā, gribu ar Jēzu vizītē, viņš kaut ko sarakstīs, te 21. Gadsimtā galīgi neiet kopā, na tev bietē. Nu, ja Jēzus jums pateiks, mīļais cilvēk, tev taisnība, es nebiju ņēmis vērā 21. Gadsimtu. Mēs pārakstīsim, tulīt pārakstīsim. Kurā evaņģēlijā tas ir? Oh, Matejs, Matei, zemē, pāraksti, ieliec internetā, Facebookā, nošēro, Twitterī, lai redz, ka viss ir mainījies. Un es tagad esmu, vai tagad es esmu tev patīkams? Nemūžam aizmirst. Tev jāzina, ko Dievs ir teicis, amen? Amen? Nu, labi, lai jūs nekrist panikā. Es arī zinu rakstuvietu, kur rakstīts, ka daži no jums ir bijuši zilie, zaļie, vīriešu, piegulētāji, pārgulētāji, laulības pārkāpēji netiekļi, bet jūs esat nomazgāti un svēt darīt. Tie, kas nezin, kur tas ir, atrodiet, paliksiet laimīgāki. Es zinu, kur tas rakstīts, es jums tīšām neteikšu. Atrodiet.
Otrā Timoteja 3. nodaļa. Otrā Timoteja 3. nodaļa no 14. līdz 17. pantam izlasīšu. Ir daudz rakstuvietas par rakstu nozīmi, par rakstu mācību, bet 2. Timoteja 3. nodaļa no 14. līdz 17. Es specifiski gribēju šo rakstuvietu un es viņu tīšām meklēju. 2. Vēstule Timotejam 3. nodaļa no 14. līdz 17. Skaties, kas rakstīts. Bet tu paliec mācībā, ko esi mācījies un par ko esi pārliecinājies, jo tu zini, kas tev to ir mācījuši. Un ka tu no mazām dienām zini svētos rakstus, kas spēja padarīt tevi gudru pestīšanai caur ticību Kristu Jēzu. Un kad viņš lieto vārdu rakstus, viņš norāda uz veco derību. Viņš norāda uz veco derību. Tie ir viņu raksti, uz kuriem viņš norāda. Jēzus teica, ka vecā derībā, viņš runāja par to, ka raksti deva liecību par viņu. Ja tev nav Dieva vārda pamats, tu esi tā kā, nezinu, svārs, zin kā, piekarināts pie striķa. Un ja tev būtu pamats kaut kāds, tu vienmēr būtu taisnis, bet tevi nāk un mēģina šūpot visu laiku, tevi mēģina šūpot, tevi ir jābūt tik pilnam ar vārdu, ka tu vienmēr, nu, tas ir dabas likums jau, ka tu nostājies taisni, amen? Bet dzīvē tevi mēģina šūpot visu laiku šūpot. Un tas, ko Dievs sagaida, ka tu zini patiesību, amen, ka tev nevar izšūpot, ka tu zini patiesību, ka tev nevar izšūpot, amen. Runājot par to pašu dziedināšanu, nu nākās, vismaz man nākās cīnīties. Bībla ir rakstīts, viņa brūcēs, mēs esam dziedināti, amen. Man ir entie cilvēki, par kuriem es lūdzu Dievu, kur nav palikuši veseli, un viens otrs pat ir pamanījies aiziet pie debes Tēva mūžībā. Nezinu, kā jums, man tā ir gadījies. Viņš atnāk, saka, mācītāji, lūdzu Dievu, grib būt vesels. Es saku, labu vēlēšanās, Bībla rakstīs, lūdzam Dievu. Viņš nepaliek vesels. Ir mazi cilvēki bijuši un lielāki cilvēki bijuši. Par lieliem varētu pateikt, ē, nu jau galīgi vecs, vismaz gadu 30 nodzīvos, tev jāēdz mūžību. Nu, labas pārspīlē, bet... Nu, ir tā reizēm gribās, ā, nu, omei 99, nu, ko tur vairāk lūk Dievu, amen? Bet tad es saku, paga, Bībulē nav rakstīts, ka manā, jūs esat dziedināti manās brūcēs līdz 65 gadu vecumam, pēc tam, sorry, veči, ja kam ir tabletes izdzīvo, kam nav pats vainīgs. Bet tā nav rakstīts, saprodi. Bet ko man darīt? Mana pieredze mani spiež prom no patiesības. Jums tā nav nekad? Man ir. Mana pieredze spiež man prom no patiesības. Bišķi atkāpe. Patiesība saka, agri, tu esi manī un es esmu tevī. Sajūtas man spiež prom un saka, Dievs, es nezinu, kur tu esi palicis. Man ir jāzina patiesība, lai es varētu atgriezties patiesībā. Amen? Un patiesība ir tā, kas mani patiesībā dara brīvu, ka mani nevar raustīt ar sajūstām un pateikt, tu viņu nejūtas, dažas viņš šodien aizbraucā atvaļinājumā. Es neesmu nekāds bāla pravietis, kur Dievs ir aizgājis sevis pēc, kā Elī teica. Šak varbūt viņam ir tās darīšanas, kur dēļ viņš ir aizgājis, tāpēc viņš nedzird. Pravieši reizēm bijuši ļauni vispār, iedomājies. Džeki graiza sevi ar nažiem, viņš ieņirs pa viņu, šaka, jūsu Dievs tā kā ir aizgājis pārdomāt dzīvi. Varbūt avīzi paņēma līdzi, un es jau lieku savus vārdus klāt, bet būtiski ir tas, ko viņš saka. Ebreju valodā, tas, ko viņš saka, viņš laikam aizgāja tā kā aizņemts. Man ir jāzina, ka viņš nav aizņemts nekad priekš manis. Amen? Viņš ir aizņemts ar mani, jo viņš ir aizņemts mājodams manī. Amen? Un man nācās sevi pie tā pierunāt, jo man visu laiku sludināja un teica, nāc, kungs, Jēzu, kā mēs gaidām, ka tu atnāktu. Ja runā par otro atnākšanu, aleluja, es piekrītu, bet ja runā par viņa klātbūtni, pilnīgi garām, un par dziedināšanu. Patiesībai man ir jāspiež apakaļ un jāsaka. Es jums nevaru izskaidrot, kāpēc viņš nomira. Iespējams, man nebija ticības. Iespējams, netrāpījās ceļā neviens ar pareizu ticību vai pilnu ticību vai sauciet, kā gribat. Bet Dievvārds saka, ka viņa brūcēs, mēs esam dziedināti. Tāpēc nākamajā svētdienā, kad atnāk rinda ar cilvēkiem un saka, mācītāji, lūdzu Dievu, lai es būtu vesels, es eju viņiem klāt un lūdzu Dievu ticībā, ka viņiem jāpaliek veseliem. Cik ir liela man ticība vai nav, to viens Dievs zina, es nezinu. Jo man ir reizes, kad man licies, ka es ticu un nekas nenotiek, un ir reizes, kad man liekas vispār netic un kaut kas notiek. Es tā arī neesmu sapratis, kā strādā, vai es neesmu ričak, es visu laiku ķeru to ručku un nevaru noķert. Es domāju, nu vai saprastu, kā viņa strādā, es zinu kā, es reizēm jūtos tā kā pie tā rotaļlietu automāta, zinu, iemet kapeik, un tas krāns tur laikam tīšām uztaisīts, lai cilvēks padarītu dulus viņš. Jā. Amen? Tev jāzina patiesība, dzirdi mani? Es gribu, lai jūs man noticat. Tev jāzina patiesība, zini, tev jāzina patiesība, jo dzīve tev visu laiku stums projām, amen? Tev ir jāatgriežās patiesībā, amen? Jo Dieva vārds vienmēr piepildās,
Viņš vienmēr piepildās. Dievs ir uzsams, viņš vienmēr piepildās. Amen? Amen. Tāpēc to es... Man gribas atkārtot vēl vienreiz. Es savaldīšos, pastāvēšu kārdināšanā, neatkārtošu. Lasiet rakstus, lasiet lēnām, lasiet prātīgi, iedziļināties rakstos. En tās lietas tev atklāsies, Dieva vārds parādīs, runās tavā dzīvē, tavā sirdī. Un, nu, Dieva vārds vientiesīgos dara gudrus. Amen? Viņš ir pamats tavām kājām, gaisma. Ja? Pauls saka, Dieva vārds ne tikai vientiesīgos dara gudrus, arī Paulu viņš dara gudru. Amen! Slavu Dievu! Man tev kaut kā jāatriebjās par to krēsla nopūšanu. Es ienācu zālē, viņš nopūtu putekas no krēsla. Izrādot man tādu viltus cieņu, vai kā viņš sauc. Otrā lieta, kas ir svarīga, jums tomēr, es dzirdēju arī pieminēju svētā gara kristību, pēc tām ūdens kristībām uzreiz. Ja? Kaut gan ir bijuši gadījumi, kas saņem pirms un ūdens kristību laikā, tā kā tiem, kam vajag svētāk ar kristību, negaidiet, ka jūs viņu dabūsiet pēc ūdens kristībām, saņemiet viņu tulīt kaut kad, nu, cik vien ātri var. Kā var dabūt? Man prieks, ka paprasījāt, Bībli rakstīts, kā var dabūt. Ir rakstuviet, atrodiet, evaņģēlijos Jēzus pateica, tāpēc ir tikai viens veids, kā var dabūt. Un viena attieksme. Viens veids un viena attieksme. Ja skatās mani. Kāds ir veids? Jēzus teica, dabūn tie, kas lūdz. Un attieksme ir ticība. Jā, jā, labi, jā. Bībelē gan ir rakstīts, ka viņš devis savu garu tiem, kas viņam paklausa, bet tur pilnīgi skaidrs, ka tie, kas nelūdz, tie viņam nepaklausa. Tas tāpat skaidrs. Jo viņš teica, lūdziet. Jā. What if so? A ko jūs vēl gribējāt? Vairāk nekā nav. Tas arī ir viss priekš svētā gara kristības, ko vajag. Jaunpiedzimis cilvēks atver muti un saka, tēvs tavā vārdā rakstīts, ka man vajadzīga gara kristība, īsti nesaprotu, kas tas ir, visiem ir, man nav, tā kā žēl paliek, ka man nav, jūtu, ka vajadzētu nopestīt puspagastu, kungs apģēj man ar spēku un augšienas, bladāts, un es saprotu, ka es būšu vienlaicīgi apģēbs ar spēku un augšienas un pilns ar svēto garu, jo, kad runā pilns ar svēto garu, to runā tikai kontekstā un saistībā ar tiem, kas ir kristīts svētajā garā, starp citu. Bet to jūs varat palasīt un atrast paši. Pirmā korintiešiem otrā nodaļa, ko es jums gribēju izlasīt. Pirmā korintiešiem otrā nodaļa, to, ko es jau sākumā teicu no 9. līdz 10. pantam. Pirmā korintiešiem otrā nodaļa no 9. līdz 10. pantam. Kad es zinu vārdu, ir lietas, kuras man atklājās lasot, un var tā, ka tu skaties uz vārdu, un viņš tev... A, kā es to neredzēju? Svētais gars tev atklāja. Amen. Ja es teicu, svētais gars mācīs un vadīs visā patiesībā, ko viņš dara? Viņš dara tev vārdu saprotam. Amen. Tas ir brīnums, tas ir Dieva gara darbs, ko viņš dara cilvēkā. Dzirdat mani? Amen. Tas ir pārdabiski. Viņš tev padara saprotamu to, ko tu lasi, kas tev reizēm paslīd garām. Amen. Kas tev reizēm paslīd garām. Elementāri rakstuviet, es esmu. Mūžīgi lasīs, rakstiet, man viņa patīk, ja nemalas efeziešiem Pāvils saka, es loku ceļus tā priekšā un lūdzu Dievu par jums, apgaismotas garātas un šito un to, un lai jūs saprastu, cik pārlieku liels ir spēka mērs, kas darbojas mūsos tajā pašā vispēcības varonībā, ko viņš parādīs Jēzu Kristu, to uzceldams no miroņiem, un tur es parasti apstājos, jo tur man jau viss ir pateikts. Manī darbojās lielais un varenais Dieva spēks, bet es nekad nebiju īsti piefiksējis to, kas ir tālāk, kad es vienmēr lasu tālāk. Tālāk tur ir rakstīts, teikums turpinās. Un tur ir sarakstīts, kur tas Jēzus tajā spēkā ir nolikts. Kas ar viņu ir noticis tajā spēkā? Un es lasu, domāju, paga, bāds, značit man arī. Jo viņš jau saka, iesāka, viņš saka, manī darbojās tas pats, kas Jēzus uzstutēja tur. Pāri visām valdībām, varām, spēkiem un par katru vārdu, kas ir minēts vai vēl tiks minēts. Iedomājies, tas nozīmē, es negaros uzvaru, paga, tas nozīmē, nevis vienkārši darbojas manī, tas nozīmē, vien dienu parādās kaut kāds Žans Bērziņš kaut kur, sāk bīdīt kaut kāds dīvainas idejas un stāstīt, ka es esmu mērkaķis un ka man ir jāiet uz elli, un man vispār nav jākrīt panikā, jo es jau Jēzu Kristu, viņa spēkā, esmu uztutēts augstāk pār par Žanu Bērziņu, kurš domā, ka man jāiet uz elli. Jūs esmu skārēties. Amen. Amen. Bet parasti, vismaz es tā parasti neticu, man sākās problēma, un tad es sāku domāt, a, ko ar viņu darīt? Kur, ja es zinātu patiesību, jeb apzinātos patiesību, un es to nekad nebija lasījis, un vienā brīdī es lasu, un es domāju, bum, svētais gars ieslēdz gaismu, zin kā, tiks ieslēdz gaismu, es domāju, a, kā es to nepamanīju? Es esmu divās Bībeles skolās bijis. Man ir maģistra grāds,
Godvārds toču nesu zādis nopelnīgi godīgā darbā. Mācoties. Un es domāju, kā es to neredzēju? Bet ir lietas, kuras tev Dievs ar savu garu atklāja. Un tu viņus ieraugi. Amen? Tu viņus pamani. Es nejokoju par to svētā gara klātbūtni. Es vien tās reizes biju lasījis, bet man nācās beidzot noticēt, ka viņš mājo manī. Es šobrīd saprotu, ka Dievs no manas vispār traku lietu grib, lai es noticētu, ka tāpēc, ka viņš ir manī arī ar svaidījumu ir viskārtībā. Jūs tā kā bija sadalījis divās daļās. Svētais gars atnāca, bet bez spēka. Nu tā, reizēm ir spēks, reizēm nav. Ja viņš noguris, tad nav. Jo sajūtas tev liek, nu, bet, protams, sabatā tas kungs dusē, tad jau arī Dievam ir tāds dusēšanas brīdis. Labi, ka mums ceturtdienā dievkalpojums, vai ne? Būt dusas diena, nevarētu ne uz ko cerēt. Amen! Skaties, kas šeit ir rakstīts. Skaties, kas ir rakstīts par Dievu vārdu izpratni un atklāsmi. Tur vispār rakstīts, ka miesīgais to nevar satvert. 1. Korintiešiem 2. nodaļa 9. pāns. 1. Korintiešiem. Bet tā kā ir rakstīts. Bet kā ir rakstīts? Ko acis nav Bet kā ir rakstīts? Ko acis nav redzējis un auss nav dzirdējis un kas neviens cilvēks sirdī nav nācis, to Dievs sagatavojis tiem, kas viņu mīl. Mums Dievs to ir atklājis. Amen. Ar savu garu. Ar savu garu. Man bija pasniedzējis Amerikā Bībeles skolā pasniedzējis profesors, un viņš ir rakstījis savu to, stāstīja, kā viņš bija rakstījis savu PhD, to doktora disertāciju. Un viena daļa no gados vecākiem vasarsvētku ticīgo, ja kā cits savus pentekostu ticīgo doktoriem, viņi savus doktora grādus ieguva citās, ne vasarsvētku ticīgo augstskolās, jo, nu, vienkārši nebija savā laikā, tagad ir. Un viņš, protams, raksta, doktors Franklins, viņš, protams, raksta par svēto garu un tā tālāk, un pēta Bībeli, analizē, raksta un raksta. Un viņš, ja, un es nolieku priekšā tajā komisijai tagad, un tur sēž viss tur, nu, no dažādām tām, nu, kā mēs baznīcām, ne no svētā gara ļaudīm. Viņš, ja, viņi lasa un saka, vau, kā jūs to pamanījāt? Viņš saka, Es jau zinu kā, bet nedrīkstu viņiem teikt. Viņam Dieva gars, viņš skaidri zina kā, viņš pamanīja. Viņam Dievs atvēra acis, viņš ieraudzīja, viņš saprata. Viņam nāca saprašana no Dieva gara, viņš ieraudzīja to, ko viņi nevar redzēt. Jo viņi saprot un lasa, bet viņi vairās no Dieva gara atklāsmes tādā formā, kādā viņi ir pieejami tiem, kas Dievu pazīst. Jo tu rakstīsi, miesīgais cilvēks to nevar satvert. Tas ir garīgi saprotams. Un Dievs tev atklāja savu vārdu, ka tu lasi Dievu vārdu un prasi viņam, saka, Tēvs māci mani, atklāja savu vārdu, viņš to darīs. Amen? Ar savu garu, jo gars izdibina visas lietas, arī Dieva dziļumus. Jo kurš cilvēks zina, kas ir cilvēkā, kā vien cilvēka gars, kas ir viņā, tāpat arī neviens nespēja izprast to, kas ir Dievā, kā vien Dieva gars. Amen? Un skaties, kas te tālāk rakstīts. Es līdz pat 13. pantam izlasīšu. Bet mēs neesam dabūjuši pasaules garu, bet garu, kas nāk no Dieva, lai saprastu, ko Dievs mums dāvinājis. To mēs nerunājam ar cilvēcīgās gudrības vārdiem, bet ar vārdiem, ko gars māca, garīgas lietas, garīgi apspriezdami. Amen? Sarežģīta lieta vai vienkārša lieta? Vienkārša lieta. Amen? Ja jūs palasītu Lūka 24:45, Lūka 24:45, es jums teicu, ka divas lietas ticīgām saprašanai, pareizai saprašanai, antifolkloras kristietis, viņš zina rakstus un ir svētā gara mācīts. Amen? Lielākā masa, ieskaitot pat mācītājus. Es smejos, ka mums mācītājiem ir papagaļu dāvana. Es esmu teicis, jo es dzirdēju, ka viens pateica, izklausījās efektīvi, un es atkārtoju. Bieži vienkārši atkārtoju. 45, tad viņš tiem saprašanu atdarīja, ka tie rakstus saprata. Amen. Jēzus Kristus ir uzcēlējis no miruņiem. Paldies Dievam. Es domāju, es skatos acīs, es domāju, vai kāds tam tic arī. Jēzus Kristus ir uzcēlējis no miruņiem dzīves. Amen. Mēs to esam izlasījuši. Amen. Apustuļi palūrējuši kapā, kaps ir tukšs, un divi džeki iet pa ceļu uz Emavu. Skumji, noskumuši, jo viņi rakstus nav sapratuši.
Jēzus ņems ap citu arī pārmeti, ja palasīsiet, viņš saka, kas jūs sirdī kūtrie? Negribat ticēt tam, kas rakstīts? Negribat ticēt tiem, kas liecina? Un viņš iet pa ceļam un sāk viņiem no Mozes un no visiem praviešiem izstātīt rakstus, kas par viņu rakstīti. Viņi pēc tam saka, viņiem sirds dega, bet tas arī bija viss. Tas ir mēram tā, mēs gribējam to Mesiju, bet viņiem nelīmējās kopā, viņi nevar divas lietas salikt kopā. Un tad, kad viņi sēdēja pie galda un maizi laužot, viņš viņiem atklājās. Un tad viņi, tas ir tas, ko viņi saka, vai mums sirds nedega? Un tad viņi saprata. Un tad viņi pamet savu Emau un čāpo atpakaļ uz Jeruzālēmi. Amen? Un tad, kad Jēzus Jeruzālēmē parādās apustuļiem, viņiem atdarīja saprašanu. Viņiem, viņiem pieleca, viņi saprata. Es nezinu, kā jums, bet man dzīvē ir gadījies reizēm krāmēties ar lietām, kur tu nevar saprast, ka vienkārši reizēm attaisīt nevar kaut ko vaļā. Īpaši pie mašīnas. Un tad, kad tev parāda piespied tepā vēl tur plik, plik, šiks. Ir gadījies, vai ne? Ir gadījies. Tu sāc, tu redzi, tu it kā, un tev darās saprašana. Ar Dievu vārdu ir līdzīgi. Tu redzi, tu lasi, un Dievu gars ir tas, kas tev dara saprašanu. Tu sāc saprast, amen? Tu sāc saprast. Ar ticību ir līdzīgi, tu var lasīt, bet ticība ir par sēklu runājot. Ja es teicu, ka ticība ir kā sēkla, amen? Par sēklu saka Pāvils, kad viens iesēja, otrs aplaistīja, un augšana nodrošināja kas? Dievs, amen? Dievs. Dievs nodrošina augšanu. Tas ir Dieva brīnums kaut. Tas nozīmē, ka kaut kas tiek iesēts manā sirdī, un lai būtu rezultāts, Dievs to panāk, lai būtu rezultāts. Amen? Kad es lasu Dievu vārdu, Dievs panāk, ka es viņu sāku saprast. Amen? Tas nozīmē, ka man viņš ir jālasa. Īpaši pēdējos laikos Bībli rakstīs, ka celsies daudz viltus pravieši, visādas gudras lietas stāstīs, kas patiesībā nav gudras lietas. Mūsdienās nav tālu jāiet, ir entās lietas, ko pats var runāt par to pašu bezjēdzīgo žēlstības locīšanu visos virzienos. Un, ja jūs sāk lasīt Bībeles, skaties, viņi laikam bišķiņ kaut ko ne tā stāsta. Laikam bišķiņ kaut ko ne tā stāsta. Amen? Bišķiņ kaut kādā veidā mēģina kaut ko pārspīlēt, bet tikai tāpēc, ka cilvēks nav iedziļinājis vārdā. Viņš nezin, kas Bībelē rakstīts, viņš nezin, kas tur rakstīts ir. Un interesantākais par to pašu dziedināšanu. Es cilvēkiem saku, četros evaņģēlijos, nevienā vietā, kur cilvēks atnāca pie Jēzus lūdzu pēc dziedināšanas, viņš būtu aizgājis nedziedināts. Nevienā vietā. Izņemot gadījumu, kur 10 spitālīgi aizgāja un pa ceļām pamanīja, ka ir veseli. Bet tur nav rakstīts, ka tas bija pēc 6 dienām ceļā, viņi pamanīja, ka ir veseli. Viņi aizgāja prom un pamanīja, ka ir veseli. Un tas nebija ilgi, jo tas, kurš atnāca atpakaļ, atrada Jēzu, kur viņš bija. Kur viņš bija. Tas, ja tas būtu pēc mēneša, būtu savādāk. Un tad vēl tas, kuram vajadzēja iet uz dīķi mazgāties. Pārējie visi palika veseli. Vienmēr palika veseli visi, par kuriem kāds cits prasīja, lai saņemt dziedināšanu. Vēl pa ceļam viņš dziedināja kādus, par kuriem rakstīts, viņam sirds iežēlojās, kā pie tā, kas bija pie tā Betesdas dīķa. Pilns. Un tagad cilvēkiem saka par dziedināšanu. Viņi saka, bet kā viņa dzimtajā vietā, tur viņš nevarēja daudz brīnumus darīt viņa neticības dēļ. Es saku, un kā tad bija viņa dzimtajā vietā? Nu, viņš nevarēja darīt daudz brīnums. Es saku, bet kā tur bija? Nu, viņš nevarēja darīt daudz brīnums, jau, zināt, dusmīgi paliek jau. Nepieņēma viņa liecību. Es saku, no kā tur bija? Nezinu, kā tur bija. Tikai dažus viņš dziedināja, atcīmredzot tos, kas atnāca pie viņa. Pāries ciemats parūpējās viņu izvest ārā no savas village, aizvest uz krauju, nogās lejā un nomētāt rakmiņiem, bet viņš pa viņu vidu iedams aizgāja projām. Tā tur bija. Jēzus nedziedināja visus cilvēkus, bet dziedināja visus, kas nāca pie viņa. Vai par kuriem kāds paprasīja? Un vēl dažus pa ceļam, par kuriem iežēlojās. Tā ir evaņģēlija patiesība. Patīk vai nepatīk? Agri mana pieredze rāda, tici man, arī mana pieredze rāda, ka ne visi, kas pie manas atnāja, aiziet veseli. Man ir tieši tāda pat pieredze kā tev. A kā man tagad dzīvot? Man dzīvot ar tavu un manu pieredzi vai dzīvot ar Jēzus Kristus pieredzi, kas ir aprakstīta Dieva vārdā? Davai nobalsosim. Sadalāmies komandās pa 7. Un pat, ja mēs visi nobalsot, ka tā nav, vienalga būtu tā, kā viņš ir teicis, nevis tā, kā mēs balsot. Amen. Vienalga būtu. Un kas notiek? Folklora mums traucē ticēt. Viņš nokrita, viņam Dievs pieskārās. Tas nenotika, viņam Dievs nepieskārās. Varbūt viņš nokrita ar sirdsriekšu, kā tu zini. Varbūt viņam insults tajā brīdī notika. Kā tu zini, kāpēc viņš nokrita? Wow, man Dievs nekad tā nav pieskāries kā viņam. Ja Dievs tavu dzīvi ir izmainījis, viņš tev jau ir pieskāries. Amen. Amen. Gribu zināt, kad es pirmo... par to nokrišanu tas tikai tāpēc, ka mēs te pasmējāmies no sākuma. Tas nav pamata tēma. Bet
Zin, kad es pirmo reizi reāli nokritu? 2013. Gadā. Gan no krēsla izkritu, protams. Nātans pamanīja un brēc. Neciet viņu šurp! Un tie tur nīkuļi atnāk un ceļ mani cienījumu vīru augšā ar visiem 110 kilogramiem. Krēklis ārā, vēders izkāries. Un... Never the same! Es vēl necik sen apstījos to video, es domāju, nu... Nu, tā ir apsties. YouTube var atrast. Uz ekrāna? Jau atradi? Četros? Davai. Ar manu atļauju drīkst. Točni, bez jokiem. Skaties. Vai tā bija pirmā reize, kad man Dievs pieskārās? Nē. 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 Vai tā bija pirmā reize, kad es saņēmu svētā gara kristību, ka tad man Dievs pieskārās? Nē. Es esmu pirms svētā gara kristības stāvējis ar tādu sajūtu, ka man likās, ka man pie lielgabala piesiet, es teiktu, ka Dievs ir. Citās reizēs, ka man liekas, ka es muktu pa gabalu. Bet Dievs ir devis piedzīvojumus. Un ja es balstītos tikai piedzīvojumos, es nekad nevarētu būt tur, kur es esmu savā dzīvē. Un man liekas, ka Dievs mani spiež ticēt tam, kas rakstīts, nevis ticēt tam, ko es jūtu, ko es domāju, vai ko man ir stāstījuši. Dzirdat mani? Dzirdat mani? Ja arī Dievs, muļķi vārdus, tādā brīdī, kad visi atklāti redzēs Dievu darbu to, ko mēs saucam par atmodu, neviens viens žegosies tikai tāpēc, ka viņam būs tā kā farizējiem saduķējiem pilna galva folklora, kas drīkst, kas nedrīkst notikt. Es esmu tik ilgi baznīcā, ka es pat esmu dzirdējis, ka roku pacelšana šādi ir svēta un šitā nav no Dieva. Es visu kaut ko esmu dzirdējis. Es varētu, man patīk, kā mans tēvs saka, kad viņam saka, jums tur pentekostiem visādas dīvainības. Viņš saka, jā, es zinu vēl vairāk nekā tu. Jo viņš saka, es tajā barā esmu dzīvojis. A, ko man tagad darīt? Tāpēc, ka viena tanti pagrūda un viņa nokrita, man teikt, debes tēvs, lai neviens vairs nekrīt. Da kaut visi nogāstos, bet ne jau tāpēc vien, lai nogāstos, bet tāpēc, ka lai baudītu Dievu klātbūtni, amen? Vai lai kur Dievs liek kāda starpība? Bet stāvēt uz tā, kas ir rakstīts, amen, un rakstīts ir, ka viņa brūcēs, mēs esam dziedināti, amen. Rakstīts ir, ka viņa asins mūs šķīst no visiem grēkiem. Ja jūs zināt, cik man ilgi nācās sevi pierunāt, lai es noticētu, ka es esmu darīts svēts, jums būtu kauns par mani manā vietā, amen. Es esmu centies sevi pierunāt, es domāju, tā nedrīkst, bet Bībulē rakstīts ar Jēzus Kristus upuri, es esmu darīts svēts pavisam pilnīgi, amen. Neatkarīgi no tā, kā es esmu dzīvojis, un ticiet man, es esmu dzīvojis ļoti slikti. Es zinu, ka es tagad īstos ļoti svēts. Es vienreiz stāstīju baznīcā, ka manam brālim bija pāris točkas Jelgavā, un es šur tur tirgoju krutku. Un mana mamma gandrīz no kroka soli nokrita. Viņa tāds, nabaga mātei acis tādas palika, viņa tāja. Jā, mūsu apvienības bīskapam kādreiz Jelgavā pat vienā restorānā bija točka, jo tad bija sausais likums, nevarēja dabūt. Jā, viņš mums tādi spekulanta veči ir pie stūras, jā. Bet nevar iestājies no ilgums, varam atzīties, kā bija. Kur mēs ņēmām? No milicijas darbinieka. Bet, protams, tas garantē drošību. Vēlāk nāca arī konjaks paštaisītais. Un vēl citas lietas, par kurām es pat negribu runāt. Man grūti nācās sevi iestāstīt. Bet, ja es būtu sevi iestāstījis, un tas nebūtu rakstīts, es būtu sev piemānījis. Es būtu sev piemānījis. Bet, ja ir rakstīts, un es tam neticu, es tāpat esmu sev piemānījis. Amen. Un tas, ko es gribu tev šodien ieborēt, plosos jau te gandrīz stundu, man liekas. Zini, kas ir rakstīts. Ļauj svētajam garam, klausies, viņš tev atklās un nostiprinās tev patiesībā. Bībulē pat kaut kur rakstīs, jūs atzīsiet patiesību un patiesība jūs darīs brīvus. Amen. Un ieslēgsies pozitīvā vienaldzība pret folkloru, tautas ticējumiem un cilvēku viedokļiem. Amen. Tu noklausīsies, pārbaudīsi, vai tas ir pēc vārda, un darīsi tā, kā ir pēc vārda.
Amen. Mēs Dievu varam pielūgt, svētās Dieva mājas. Jums nosaukums liek būt vārdā. Jums nosaukums liek būt vārdā. Viena no lietām, kas bija Dieva namā un Dieva templī, bija 10 bausļi. Amen. Amen. Tavs, aleluja, Dievs, es svētīju tev vārdu, Dievs. Aleluja, Dievs. Tēvs, kungs, es absolūti apzinos, ka šajā telpā ir cilvēki, kur, ja tu pielikt ticības barometru un patiesības barometru, Dievs, tas rādītu daudz augstāks rādītājs nekā manējais. Noteikti, Dievs, vienmēr ir tā, Dievs, ka ir vīri un sievas, kas zin, kas saprot, kas sako tev. Un tā pašā laikā, Tēvs, es zinu, ka tu man esi devis vārdu, Dievs. Un šis vārds ir paties, Tēvs. Jo, kungs, es neesmu centies viņus pierunāt ticēt man, vai ticēt baznīcas vadībai, vai ticēt kaut kādām regulām, norādījumiem, likumiem, Dievs. Bet es esmu centies, kungs, Tēvs, ar tavu garu, mans Tēvs, Dievs, ka tava draudze, Tēvs, sāk vērtēt tavu vārdu ar jaunu sparu, Dievs, un ka šajam vārdam ļauj runāt savās dzīvēs, Dievs, ar svēto garu, Dievs, ka tu paņem, Dievs, ka tu paņem šo vārdu un pielieto savu ļaužu dzīvēs, Dievs, jo šeit ir svēta tauta, Dievs, mazgāt tavās asinīs, Tēvs, un es lūdzu Jēzus Kristus vārdā, Dievs. Tēvs, es tā arī lūkšu antifolkloras un tautas ticējuma lūkšana, Dievs. Antifolkloras un tautas ticējuma lūkšana. Un es nelūdzu par latviešu tautu šobrīd. Es lūdzu par Dieva tautu, kurai ir izveidojusies sava kultūra folklorā ticējumos, kur bieži vien nemaz vārdā nevar pamatot vai daļēji sagrozītas patiesības, puspatiesības. Izslauki ārā, Tēvs. Izslauki ārā, mans Dievs, ar savu svēto garu, Tēvs. Lai viņi var dzīvi, brīvi mesties paļāvībā uz Tevi, Dievs, Jēzus vārdā, kungs, ka nav jāuzdod jautājumi, jā, bet un var būt, bet kā ir viens, es ticu, Tēvs, un varbūt kaut kur jāsauc palīdz manai neticībai, un es zinu, ka Tu palīdzi, mans kungs, Dievs, un es lūdzu Jēzus Kristus vārdā, Tēvs, šī draudze ir celta uz Tavu vārdu pamatu, Dievs, viņai ir ieliks pamats, mans Tēvs. Un es lūdzu, ka viņš šajā pamatā paliek, mans Dievs, Jēzus vārdā, Tēvs, jo, kungs, tas ir patiesas pamats. Tā ir klints, mans Dievs, uz kā viņi var stāvēt, Tēvs, un es Tev pareicos, Dievs. Tieši tā kā Tu teici par svēto garu, kad Tu dod to tiem, kas Tev tic, Dievs. Tā arī rakstīts, ka to dabūja vēlāk tie, kas Tev ticēja, Dievs, Tēvs. Es lūdzu, lai Tavu garuguns krīt pār Tavu draudz, Dievs, atkal un atkal, Tēvs. Kungs, Tēvs, ka Tavu bērni ir gara pilni bērni, Dievs, Tēvs, ka viņi atjaunojās svētajā garā, jo Tavu vārdā rakstīts, kungs, Dievs, neapraivinieties ar vīnu, bet piepildieties ar garu, mans Dievs, Tēvs, lai viņi ir pilni ar Tavu garu, mans Dievs, Jēzus vārdā, kungs, ka plūs dzīves ūdens traumas, Tēvs, ka gars runā, gars atklāja, mans Dievs, ka lasot Dievu vārdu nāk atklāsmes, nāk saprašana, mans Dievs, Tēvs, patiesa atklāsme, patiesa saplašana, mans Dievs, Jēzus Kristus vārdā, mans kungs, es svētīju Tavu no vārdu. Es jums uzdošu vienkāršu jautājumu. Kad tev blakus ir slims cilvēks, kāpēc tu viņu ved pie mācītāja? Kāpēc tu viņu ved pie mācītāja? Nu, zina, agri Bībelē rakstīts. Bībelē arī rakstīts, ka šīs zīmes ticīgiem ies līdzi. Manā vārdā tie ļauns garus izdzīs nevesliem, tie rokas uzliks un tie būs dziedināti. Amen? Kad tu esi ņem uzlicis rokas un lūdzu Dievu, un viņš nav palicis vesels, tad ved viņu pie mācītāja. Amen? Tad ved viņu pie mācītāja. Ne, drīkst iet pie mācītāja, bet es gribu, lai tava paša ticība ir tāda, ka tu zini. Amen? Ka tu zini. Amen? Kad tu pieeji pie neticīga cilvēku un domā, ko tu viņam stāstīsi, jo viņš smējās par tavu ticību. Viņš prasa tev atskaiti par to, kā tev būs. Reizēm varbūt ved arī valdības varu priekšā kaut kur, un cilvēks domā, ko teikt. Bet Bībele saka, tajā stundā nedomājiet, jo gars jums dos, ko runāt. Amen. Jo gars jums dos, ko runāt. Amen. Ja tev mācītājs stundu iepriekš saka, tev jāiet sludināt, tad nesaki, gars man dos runāt, jo tas neatiecās uz valdības priekšā stāvēšanu. Tad krīt uz ceļiem un saka, Tēvs, man vajadzīgs tavs vārds, amen? Un Tēvs tev dos vārdu, amen? Un Tēvs tev dos vārdu, amen? Kā es to zinu, jo tas ir Bībelē rakstīts. Jo tas ir Bībelē rakstīts, amen? Tēvs, tev pareicos par tavu žēlstību, mans Dievs. Tavā vārdā rakstīts, kungs, Dievs, Tēvs, ka tu izlies savu garu arī par savām kalpiem un kalponiem, Dievs. Tavā vārdā rakstīts, mans kungs, Dievs, Tēvs, ka jaunekļi pravietos, Dievs. Ka vecē redzēs sapņus un kungs būs arī parādīšanas draudzē, Tēvs. Un es lūdzu, kungs, lai šajā draudzē viss tavs vārds piepildās visā pilnībā, Dievs, Jēzus vārdā, kungs. Es lūdzu, lai no šīs draudzes var izsūtīt apustuļus, Dievs, Tēvs. Lai no šīs draudzes, mans kungs, Dievs, Tēvs, var izsūtīt Tēvs, Dievs, arī praviežus, Dievs. Lai no šīs draudzes var izsūtīt mans kungs evaņģēlists, Tēvs. Lai no šīs draudzes var izsūtīt mācītājs, Dievs, Tēvs, un lai šajā draudzē vienmēr ir gani, mans Dievs.
lai šajā draudzē vienmēr ir gani mans Dievs Tēvs, kas var ganīt ganāmo pulku, kurus Dievs viņus ir iecēlis sargāt ganāmo pulku Tēvs, lai draudzē vienmēr ir vecāji presbiteros episkopos Dievs Tēvs, kas valda, kas pārvalda, Kungs Dievs Tēvs, kuriem ir uzraudzības funkcija mans Dievs. Tēvs, es lūdzu Jēzus Kristus vārdā, Dievs, lai tavs gars valda pār tavu draudzi Dievs Tēvs, ka tava patiesība runā, ka tavs gars runā mans Tēvs, ka viņi nevis Dievs tā vientiesīgi kaut kur folklorā, bet vientiesīgi ticībā uz tevi, Dievs. Vientiesīgi ticībā uz tevi, mans Tēvs. Amen, Jēzus vārdā, Tēvs. Es lūdzu, amen, Tēvs, es lūdzu Jēzus, kas vārdā, Dievs, Tēvs. Es gribu ar jums kaut ko kopā izdarīt, tā kā jums pusdienas vēl nav gatavs. Ja drīkst, Paul, davajam aizlūksim Dievu par tevi un par mācītājiem. Vispār es gribu par tevi aizlūkt Dievu par mācītājiem. Un nebai, es pateikšu, par ko es gribu lūgt Dievu. Es gribu, lai draudze un es, lai mēs kopā aizlūkt Dievu, jo Apostols Pāvils viņam saka, viņš saka, sargājiet Dievu ganāmā pulku, kurā tas kungs jūs iecēls. Amen. Un vārds draudzes vecai un episkopos viņus faktiski lieto bieži vien, nu nevis bieži vien Bībelē, gan īsti kā sinonīmi lietot, jo tas ir pāraugs, kuram ir jāpieskata, amen, kuram jāuzrauga. Būtiski ganīšanas funkcija, ja, ganīšanas funkcija. Tas nekas, ka kādiem no viņiem varbūt arī ir vēl līdz arī mācītāja dāvana, kādam varbūt evaņģēlista dāvana vai vēl kaut kas, ja. Bet ja viņš ir draudzē kā vecais, kā episkopas, kā pāraugs, kā uzraugs par to savu draudzi, tad viņam ir jābūt arī ar atbildību, ka viņš sargā draudzi no nepareizām lietām. Amen. Viņam ir tādā, pat, tas ir pat viņa pienākums, un tad, kad viņš tev rāja un saka, mīļais, tu brauc auzās, tas ir viņa pienākums. Tas ir viņa pienākums. Amen. Skatīties, lai tu staigā patiesībā. Mēs varam kopā pielūgt pa viņiem Dievu, ko? Amen. Lai debes Tēvs viņiem dod. Atšāposiet, aizlūksim Dievu. Amen. Un draudzi lūdz Dievu, un mēs lūksim Dievu, lai viņi vīri vai sievas jums arī ir mācītājs, es nezinu, ka viņi stāv ticībā, paļāvībā uz Dievu. Amen. Pauls ir vienīgais. Viens. Visu pilsētu pāraudzītāji lūdzu iznāciet priekšā, un arī komandas, kas ir katras pilsētas vadībā. Tātad draudzes padome un arī komandas, kas pieskata cilvēks, kas strādā. Jā, visi, pilnīgi pareizi. Tā, kas mums trūkst, gatis ir. Mārcis, kur ir Mārcis? Jā, kur ir Mārcis? Būs? Jā, tā, kas mums trūkst, veči, pa visiem kopā ir kā? Andris, kur ir Andris Bardols? Andri, načur, jā. Žig. Jā. Es gribu, lai jūs lūdzu tā, tas, ko es lūdināju, vārds un gars. Vārds un gars. Kādos vārdos jūs to ieterpsiet, lai Dievu gars jums palīdz lūgt. Bet lūdzu divas lietas. Vārds un gars. Dzirdat mani? Vārds, kas ir patiesība, pamats, un gars, kas to visu dar dzīvi, kas to atklāja. Var tā atcerēties? Amen. Par saviem mācītājiem kalpotājiem saka, Tēvs, es gribu, lai tur ir vārds un lai gars kopā. Kopā. Amen. Mēs nelūdzam par svētā gara kristību tagad. Mēs nelūdzam citas lietas. Mēs lūdzam, lai viņi paliek vārds un gars. Jo Bībeles saka, ir cilvēki jau pirmajā gadsimtā, kas nomaldījās no patiesības. Diemžēl, tāpēc, draudze, jums ir pienākums, tas ir jūsu pienākums, ne tikai pašiem būt patiesā vārdā un garā, bet arī lūk par saviem vadītājiem. Amen. Divas lietas varat atcerēties. Vārds un gars. Divas lietas, ko jūs prasat debes Tēvam. Amen. Dzirdēt mani un viss teica? Amen. Viņi lūdz pa mums, viņi jau lūdz pa mums, jā. Draudz droši pacelt savu balsi, nekautrējieties. Es jums kaut ko gribu pateikt, veči, es nerunāju tāpēc, ka man caurvējuši galvā šobrīd, bet ir dīvaina sajūta, es stāvu jūs priekšā, man tā kā vajadzētu tuvoties pie jums un aizlūk Dievu, jo es it kā solīju aizlūk Dievu, bet es jums gribu kaut ko apliecināt visiem kopā un arī tev, Pauli,
nu ir Dieva svaidījums uz jums, nu ir Dieva svaidījums uz jums, un tuvojoties, dīvaini, es nezinu, kā tas strādā, bet man godu vairs nav sapratu, bet tuvojoties jums, es varu, nu, kā es panāku tuvāk, es varu sajust, varu izbaudīt Dieva svaidījumu, kas ir uz jums, nezinu, par ko jums tāds ir iedots, es godu vairs nezinu, visi iztieties tādi vienkārši džeki, bet ir, un paldies Dievam, amen, lūdzam Dievu. Ej, lūdzam Dievu, amen, lūdzam Dievu. Tā ir liecība vairāk jums pašiem, nevis draudzē, bet jums, dzirdat mani vīri, tā ir liecība jums. Tas, ka viņi dzird, tas nekās, jums tā ir liecība visiem, jums tā ir liecība, amen.
Tu mani dzīvi.
man jums ir lūgums. Man gan uz vakaru nav tāda, ko cilvēki varētu kvalificēt, kā nu, baigā atmodas runa, ja? Bet ja jūs šīs dienas laikā atrodat kaut kādas, nu, kaut vai dažas minūtes, vienkārši pielūdzēt Dievu, paprasiet, lai debes Tēvs mūs šokar svētī. Davai, sarunāts. Vienkārši dienas gaitā, nu, skriesi, iesiet pārgainā, eju, noeju, nonāku, kā bija pareizi savu secību aizmirs. Tev pa ceļām arī savā sirdī prātā vienkārši var garā pielūgt Dievu, pateikt, debes Tēvs svētī mūs šokar, iepriecin mūs šokar. Un baigi var gadīties, ka Dievs ir žēlsirdīgs. Un arī atbildēs. Amen? Amen. Palieslas drusciņ. Es to gribēju izdarīt sākumā, bet mēs kā draudzē vienkārši pāris svētības vārdus, teiksim, agra virzienā, vai ne? Jo to, kas mēļo viņiem aiz muguras, man ir tādas aizdomas, netrūkst, ja? Mums vajadzētu vismaz kaut kā censties šo mēļu balansu izlīdzināt, ja? Un. Nu jā, tā ir. Nu tā es to redzu. Jā. Ok. Ok. Labi. Grūta tev, jā. Ok, labi. Ok. Sakiet. Tu neesi vienīgais, ka man var grūt. Ok. Ok. Sakiet. Esi svētīts. Esi svētīts. Esi svētīts. Esi svētīts. Esi svētīts. Lai tas kungs parāda savu žēlastību. Lai tas kungs svētī. Lai tas kungs tev svētī. Lai tas kungs tev pasargā. Lai tas kungs tev pasargā. Lai tas kungs tev apgaismo. Lai tas kungs tev apgaismo. Esi svētīts izejot. Esi svētīts izejot. Esi svētīts ienākot. Esi svētīts ienākot. Esi svētīts savā namā. Esi svētīts tīrumā. Esi svētīts pie savas miesas augļiem. Visi tavi bērni būs tā kunga mācīt. Un tā kunga svētīt. Lai tev tas kungs stiprina. Ar savu dievbijāšanas garu. Lai viņš tev rāda ceļu. Pa kuru tev būs iet. Un māca, kā par to iet. Un mēs kā tā kunga draudze raidām tev pretīm savu svētību, savu labvēlību, savu draudzību. Un mēs to darām. Mūsu kungu un pestītāji. Jēzus Kristus vārdā. Un tikai tie, kas tam piekrīt, lūdzu sakiet. Amen.